Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām jaunajā derībā vēstulē ebrejiem 7. Nodaļā no 23. Līdz 27. Pantam. Par priesteriem ir kļuvuši daudzi, jo nāve neļāva tiem pastāvīgi palikt amatā. Bet Jēzum ir nepārējoša priesterība, jo viņš paliek mūžīgi. Tādēļ viņš arī var pilnīgi izglābt tos, kas caur viņu nāk pie Dieva, jo viņš vienmēr ir dzīvs, lai par tiem iestātos. Tāds augstais priesteris mums bija vajadzīgs, svēts, bezgrēcīgs, neaptraipīts, nošķirts no grēciniekiem, tāds, kas pacēlies augstāk par debesīm, kam nav nepieciešams kā tiem augstiem priesteriem ikdienas pienest upurus vispirms par saviem grēkiem un tad par tautas grēkiem. Viņš to ir veicis reizi par visām reizēm, pienesdams upurim sevi pašu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Iesākšu ar it kā tādu pretrunīgu, nedaudz paradoksālu apgalvojumu. Proti, pasaulē, kurā mēs dzīvojam, un kas ir viena vienīga pasaule, vienlaikus eksistē vairākas realitātes, kuras savā starpā miedarbojas, un mēs cilvēki esam šo dažādo realitāšu iemītnieki. Un tā nav kāda mistika vai ezotērika, par ko es šobrīd runāju. Viena realitāte ir dabas pasaule. Tā, kas ārā. Koki, zeme, jūras, debesis, viss, kas ir dabā. Mēs esam neatņemama sastāvdaļa no tās pasaules. Tā pasaule vienmēr ir bijusi autonoma, neatkarīga no mūsu klātbūtnes un aktivitātēm. Mēs jau labi saprotam, pat ja vienu dienu piepeši pazustu visi cilvēki, pasaule kā daba pavisam mierīgi turpināt eksistēt. Varbūt pat vieglākā režīmā nekā līdz šim. Jo cilvēkam, nu jau aizvien pēdējos gados, ir aizvien lielāka spēja izraisīt dabā neatgriezeniskas pārmaiņas. Bet otra realitāte, kuras iemītnieki mēs esam, ir paša cilvēka veidotā pasaule, kuru varētu nosaukt tādā vispārīgā vārdā kultūra. Kultūra ne tikai kā māksla vai prasme uzvesties pie galda, bet absolūti jebkas, kas nav vienkārši daba. Jebkas, kas ir cilvēka apstrādāts, izveidots, izdomāts, radīts, pilnīgi jebkas. Akmens, kas guļ zemē, ir vienkārši daba. Bet tajā pašā brīdī, kad cilvēks to paņem rokās un nogalina, piemēram, kādu dzīvnieku, tā jau ir cilvēka radītā kultūra. Dabā esošais akmens cilvēka rokās kļūst par darbarīku, ieroci, galdu, altāri un tā tālāk un tā joprojām. Ja dabas pasaule, kā sacīts, ir autonoma un neatkarīga no cilvēka eksistences, tad kultūras pasaule vienmēr ir atkarīga no cilvēka klātbūtnes un no cilvēka spējas to uzturēt no paudzes paudzē, no paudzes paudzē. Ja piepeši pazustu cilvēki, pazustu arī attiecīgā kultūra. To jau mēs esam varējuši novērot daudzu senu civilizāciju gadījumos. Labākajā gadījumā pāri paliek
kādi fiziski artefakti, kādas ēkas, celtnes, priekšmeti. Un līdzīgi kā dabas pasaulē, arī kultūras pasaulē ir savas likumsakarības, kā šī pasaule darbojas. Tikai šajā gadījumā vēl ir nepieciešami dažādi cilvēciski instrumenti tās uzturēšanai un iedzīvināšanai. Pāražas, tradīcijas, ticējumi, vērtības, rituāli, daudzas dažādas formālas, neformālas institūcijas. Un jo plašāk un daudzveidīgāk ir cilvēka radītā kultūras pasaule, jo sarežģītāki mehānismi un instrumenti tiek lietoti. Turklāt lielākoties pavisam neapzinātā līmenī. Brīžiem tikai intuitīvi jūtot, ka kaut kas vairs nav labi, ka kaut kas ir jāstiprina, vai gluži otrādi varbūt ir pilnīgi kaut kas jāmaina. Un cita starpā cilvēka radītās kultūras pasaules uzturēšanā ļoti svarīga loma vienmēr ir bijusi reliģijai. Vēsturiski tās uzdevums ir bijis cilvēka ieviestās prakses pacelt pēdiņās dievišķā līmenī un pasludināt konkrēto esošo lietu stāvokli par dieva gribas izpausmi. Taču dažkārt reliģija rīkojusies pilnīgi pretēji. Ne tikai piedalījusies kādas sabiedriskas sistēmas konstruēšanā, bet arī nojaukšanā. Vai vismaz izmainīšanā. Šos procesus daudz vietu var redzēt Bībelē, īpaši vecajā derībā, jo tā aptver pietiekam ilgu laika periodu. Priesterus visbiežāk varam redzēt kā noteiktas sistēmas cēlējus, savukārt praviešus, kā šīs sistēmas kritizētājus. Mainītājus. Viens tāds uzskatāms piemērs šajā ziņā ir pravieša Nātana saruna ar ķēniņu Dāvidu par laulības pārkāpšanu un iekārotās sievietes vīra nogalināšanu, varbūt jūs atcerties. Dāvids ir paša dieva iecelts valdnieks. Viņa vara ir absolūta, viņa griba negrozāma, viņa valdīšana ir leģitimēta visaugstākajā dievišķajā līmenī, Viņš ir Dieva izredzētais. No sabiedriskā statusa, no attiecīgās kultūras viedokļa raugoties, viņš sen vairs nav vienkārši indivīds starp citiem indivīdiem. Viņa amats ir saskarsmes punkts starp tautu un Dievu. Un tas, ko šis uzdrošinās iebilst Dieva izredzētajam, faktiski iebilst pašam Dievam. Un tāds var būt vai nu tikai trakais, ļaundars vai pravietis. Kas bieži vien no sabiedriskās kārtības viedokļa ir licies viens un tas pats. Un mēs redzam, jā, pravietis Nātans uzdrošinājās ignorēt Dāvidam piešķirto valdnieku lomu un norādīt uz viņa kā atsevišķu individu atbildību. Jā, Dāvids ir. Ar vāru apveltīts, ietekmīgs un bagāts, taču tāds pats cilvēks kā pārējie. Un arī viņam ir jāmācās sadzīvot kopā ar visiem pārējiem. Tādā nozīmē arī viņš stāv Dievu priekšā un atbild par savu rīcību. Protams, ja pravietis uzrunā ķēniņu privāti, tas vēl ir puslīdz paciešams. Turklāt mēs zinām, Nātans to izdarīja eleganti. Nevis kaut kā tiešā veidā pārmetot valdniekam, bet ar līdzību, ar līdzības palīdzību, radot Dāvidā emocionālu reakciju un tad pavēršot to pret viņu pašu. Taču lielākais vairums praviešu, kas uzdrošinājās tieši un publiski konfrontēt valdniekus un pastāvošās iekārtas, Kā mēs zinām, ātri vien zaudēja savu dzīvību.
bet arī dzīvības atņemšana vienmēr ir bijusi daļa no esošās sistēmas, esošās kultūras pasaules uzturēšanas. Un arī tai vienmēr ir nepieciešama leģitimācija, kādēļ mēs drīkstam un noteiktos brīžos pat vajag kādu nogalināt. Un tas vienmēr ir bijis jebkuras reliģiskas sistēmas pamatuzstādījums. Dievišķa likuma vārdā kādu upurēt, lai tikai mēs varētu saglabāt savu sabiedrību un kārtību neskartu un nemainīgu. Redziet, un tad nāca Kristus. Viņa dzīves, nāves un augšāmcelšanās rezultāts un iespaids uz pasauli jaunajā derībā ir aprakstīts ļoti dažādos tēlos. Taču tiem visiem ir viens kopsaucējs. Jēzus nāve aptur, atņem leģitimāciju Dieva vārdā īstenotai vardarbībai. Dieva vārdā kādu upurēt, nogalināt, nekad vairs. Ja viens cilvēks ir iepazinis, piedzīvojis Dieva atklāsmi Jēzu Kristu, citu upurēšana aizbildinoties ar Dieva gribu vairs nav iespējama. Ļoti skaidri, pret to iestājas vēstules ebrejiem autors. Lai arī grāmata viscaur runā tieši par upurēšanu, tās pamatvēstījums ir nepārprotams. Upurēšanas sistēma ir atcelta. Ja kāds kādreiz gribēs upurēšanas sistēmu atjaunot un mēģinās to attaisnot ar ideju, ka tas ir Dieva dots veids sabiedrības uzturēšanai, tāds nezin, ko runā. Tāds neko nezina par Dieva patieso būtību, kas atklājusies Jēzu Kristu. Amerikāņu teologs Marks Heims atgādina, ka mītiskie priekšstati par upurēšanu paredz upurēšanas atkārtošanu atkal un atkal un atkal un atkal, tādējādi ar katru nākamo reizi palielinot tās iedarbības spēku. Šāda domāšana, šāda pārliecība vēstures gaitā ir atklājusies nereiz vien. Gan jau būsim dzirdējuši dažādus atklājumus dažādās, piemēram, Dienvidamerikas indiāņu civilizācijās, kur īpaši smagos sausuma periodos ir tikuši rīkoti sistemātiski karagājieni vienam pret otru, lai tikai varētu saņemt gūstā pēc iespējas vairāk ienaidniekus. Kurus? Jā, upurēt dieviem. Tādējādi izpelnoties viņu labvēlību, cerībā uz labākiem laikapstākļiem. Kā raksta Marks Heims, jaunā derība izmaina, atceļ šādas attiecības. Aicinot ticīgos aizvien atcerēties Jēzu kā netaisnīgi upurēto, kā Dieva attaisnoto, kā tādu, kurš neatmaksā un neatriebis. Jeb kā vēstulē ebrejiem sacīts, par priesteriem ir kļuvuši daudzi, jo nāve neļāva tiem pastāvīgi palikt amatā. Bet Jēzum ir nepārējoša priesterība, jo viņš paliek mūžīgi. Gluži automātiski mēs šos vārdus par nāvi un dzīvību lasām no tāda individualistiska, bioloģiska skatu punkta. Taču grāmata ir par upurēšanu. Un uz šiem vārdiem ir jāparaugās caur upurēšanas prizmu. Un autors saka, ka parasto priesteru amats nekādi nevar būt pastāvīgs. Jo no viņu rokas nepārtraukti kāds mirst, nepārtraukti kāds tiek nodots nāvē. Tā upurētā dzīvība ir svarīga tikai tās atņemšanas dēļ,
un tikai tās atņemšanas brīdī, mirkli vēlāk tā tiek aizmirsta, jo pati par sevi nekad nav bijusi neko vērta. Tādēļ aizvien vajag jaunus priesterus, katrā paudzē aizvien vajadzīgi jauni upuri un upurētāji. Šīs nāves dēļ, šīs nepārtrauktās nāves dēļ. Bet Jēzus priesterībai savukārt ir nepārējošs raksturs, mūžības raksturs viena svarīga iemesla dēļ. Šo upuri kāds nemitīgi atcerās. Šo upuri kāds nemitīgi piemin. Mana miesa, manas asinis, to dariet mani pieminēdami. Jēzus mācekļiem skaidroja par vakarēdienu. To dariet mani pieminēdami. Ikreiz nākot kopā un svinot vakarēdienu, mēs atceramies un pieminam Kristus dzīvi, nāvi un augšāmcelšanos. Nemitīgi atgādinot sev par tās vērtīgumu un nozīmīgumu. No paudzes paudzē, no gadsimta gadsimtā, no tūkstošgades tūkstošgadē. Tas nebūtu nav pašsaprotami viegls un patīkams process, jo tas iekļauj sevī divas emocionāli pretējas pieredzes. No vienas puses, tā ir apziņa un atskārsma, ka Jēzus mira ne jau no kādu vājprātīgo, bet no saprātīgu, ticīgu, konkrētai sabiedriskai un reliģiskai iekārtai uzticamu un lojālu cilvēku rokas. Un vai tad mēs, vairāk vai mazāk, neesam tieši tādi, saprātīgi, ticīgi, paļāvīgi, lojāli? Tas nozīmē, ka noteiktos apstākļos neviens patiesībā nevaram garantēt savu neiesaistīšanos kāda nevainīgā notiesāšanā un upurēšanā. Tā ir viena atskārsme, kuru vakarēdienas nemitīgi tur mūsu acu priekšā. No otras puses, līdzdaļa vakarēdienā vienmēr arī atgādina, ka Dieva žēlastība un pacietība ir lielāka par mūsu aklumu, agresivitāti un stulbumu. Daudz lielāka. Un tā mēs visi, absolūti visi, apzinādamies vai nē, mēs piedalāmies pašu radītās kultūras pasaules uzturēšanā un atjaunošanā. Un tā patiešām ir realitāte pat par sevi. Un arī tajā realitātē ir iespējams dažādas pasaules, ko mūsdienās mēdz dēvēt par subkultūrām. Un arī tās pasaules mēdz būt tik atšķirīgas, ka, ja cilvēkam no vienas vides būtu jānonāk citā, viņam būtu absolūti neiespējams saprast to citu pasauli. Ja viņu piepieši pārliktu no vienas otrā, tā būtu milzīga trauma un šoks. Vēsture zina daudz tādus satricinājumus. Nosacīt nesen, tikai pirms pāris gadu desmitiem, mēs paši viena daļa bijām liecinieki milzīgām politiskām, ekonomiskām un arī reliģiskām izmaiņām. Kādi to uztvēra ar sajūsmu? Kādi to pārdzīvoja kā milzu krīzi, kā milzu traģēdiju? Kādi patiešām sajuka prātā, bet citi tieši otrādi? Piedzīvoja strauju uzplaukumu, attīstību. Un gluži kā cilvēka individuālā augšana notiek caur pārmaiņām, mēs to labi zinām.
Un dažkārt šīs pārmaiņas ir tādas gludas un pakāpeniskas, un dažkārt ļoti straujas un pēkšņas. Un līdzīgi attīstās arī cilvēka veidotā pasaule, sabiedrība un kultūra, aizvien tikai caur pārmaiņām. Bet balstoties jaunās derības vēstījumā un savā pieredzē, mēs ticam, ka tas nenotiek stihiski, ka tas nenotiek haotiski. Mēs ticam, ka tajās pārmaiņās atklājas kāda Dieva gribēta virzība, ka viņš ir tas beigās, kurš virza šo pasauli pretī tādai dzīvei, kurā mēs spējam dzīvot kopā, nevis viens uz otru rēķinu. Parasti mēs dzīvojam viens uz otru rēķinu, bet mērķis ir spēt dzīvot kopā. Un šajā ziņā nekas daudz it kā no mums netiek prasīts. Kā aizvien pieminēt, atcerēties Kristus dzīvi, nāvi un augšāmcelšanos. Un ļauties tām pārmaiņām, ko viņa klātbūtne paveic. Un vispirms jau mūsos pašos. Ļaut Dievam darboties mūsos. Respektīvi, vispirms tikt galā ar sevi. Tas ir labākais veids, kā līdzdarboties šīs pasaules uzturēšanā un veidošanā. Āmen.